Elīns Garanš un Kristīnas Opolais Ņujorkas Metropoles Opernama kolēģi amerikāniete Latonija Mūru klausītājiem Latvijā pirmo reizi bija iespēja iepazīt pērnvasar koncertu uzvedumā Porgijs un Besa. Tagad tuvākos trīs vakarus Latonijas spēcīgā balss pieskandinās Lielo ģildi. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra vecgada koncerta programmā arī ārī no operas Aīda, ar ko dziedātāji 2012. Gadā spoži debitēja Ņujorkas Opernamā. Lai arī esmu to dziedājusi neskaitāmas reizes, katru reizi tai atklāju ko jaunu, un esmu ļoti pateicīga par šo lomu. Vienmēr atceros, ka tieši šī loma bruģēja karjeras ceļu, un tai vienmēr būs īpaša vieta manā sirdī. Lielā mērā koncerta programmas izvēle bijusi harizmātiskā poļu maestro Tadeuša Vojcehovska rokās, kurš visai bieži bijis arī pie diriģenta pults mūsu nacionālajā operā. Lai arī diriģējis Ņujorkas Metropoles Opernamā, ar koncerta solisti viņam šī ir pirmā sadarbība. Pirmo reizi satikāmies tikai šodien, īsi pirms mēģinājuma. Viņa ir tik ļoti pozitīva un artistiska, mēs fantastiski saprotamies uz skatuves. Es ieteicu programmā iekļaut Charbrier polonēzi, kam ir saistība ar Polijas vēsturi. Ieteicu arī Vojceha Kilara darbus, kas radīti neskaitāmām kinofilmām. Tas orķestram iedod ļoti, ļoti lielu motivāciju un ļoti lielu enerģiju, teiksim, tieši sadarbojoties ar tik lieliem māksliniekiem. Un tas ir patiesi aizraujoši. Kultūras ziņas ir klāt arī brīdī, kad mūziķi mēģina vienu no diviem koncerta pārsteigumiem – skaņdarbu, kurā opera saplūst ar džezu. Tas ir mūzikas žanrs, ar kuru pirms operas dzīvi gribējis saistīt Latonija Mūra. Tas man nozīmē ļoti daudz, jo apvieno manus mīļākos mūzikas virzienus. Man vienmēr patīk dziedāt džezu, kaut arī karjera šobrīd fokusējas uz operu. Un džeza un operas sakausējums man liek justies kā septītajās debesīs. Zana Brikmane, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.